pirms mēs metamies sarunā par DJ pasauli, mums ir viens video, Ēriks Palkaunieks bija izgājis ielās noskaidrot, ko cilvēki sagaida no DJ-ja. Mums bija reāli tāds pētniecisks sižets, ko viņi sagaida no DJ-ja, kādam viņam ir jābūt. Un to mēs apstīsimies tagad. Lūdzu, video. Kāds ir labs DJ-s? Tas ir jautājums, kas ir jānoskaidro. Un to mēs arī noskaidrosim. Pieņemsim, ja jūs būtu DJ-s, ko jūs darītu, lai iekustinātu publiku? Ko DJ-jiem vajadzētu darīt, lai balīt aiziet uz urā? Jā, mēs noteikti būtu kaut kādu uguņošanas efekts izmantot, izdomāt varbūt savu stilu, kas nav tik raksturīgs pārējiem cilvēkiem. Tā ir kāzu ballīte vai kaut kas tāds? Nē, tas ir vienkārši tāds korporatīvais pasākums, jā. Nevajadzētu tik daudz no skratekļu slikt, bet likt melodijas, kādas sirsnīgas, nevis tur, kas skaties tikai viens un kaut ko riņķelē uz tās gitāris un visi lēkā tur. Jā, viņam vajadzētu lēkāt un hei! Jāiesaistās visā tajā procesā, ko dara arī pārējie. Viņam vajadzīgi būtu iekšā kaut kādas, nezinu, kā to pateikt pareizi. Iekšā pasaulē, kad vēl viens cilvēks un kā kredo viņam jābūt. Tā ne tikai izklaidies, bet viņi parāda sevi, kad no cita puse, kā aktieris. Aplieta rūdeni viss. Tas kā viss vienmēr karsti, viss vienmēr dejo. Jā. Kaut kādu vēl tur, nezinu, show elements, kaut kādas dejotājas, kaut ko klaunu paķert līdz kaut kādu? Jā, ir iemesls atvāru. Kādu mūziku vajadzētu likt? Nu, apmēs, uz doto brīdi gan jau kas ir populārs, jo lai tādā ziņā būtu lielāka cilvēka grupa, kas klausītos. Nu, es nezinu, kaut kāds tuc. Kā vajadzētu izskatīties pašam DJ-jam? Šitā, šīs ir tipis DJ tāds apģērbs, jā? Nu, varētu būt. Ok. Jāpieskaņojas jau publikai, kāda ir, viņš jau nevar nākt tur. Kaut kādā, atnāks kaut kādā uzvalu kādu šlips, ja tur visi tādi, nu, tas jau nav svinīgs prāvs. Tad atkarībā kāda ballīte, jā? Nu, protams. Kaut kādu kostīmu uzvilkt, tā kā salvecim varbūt. Kaut kā jautri, tā lai atcerās, kas tas pa cilvēki. Ja parasti to tērpo kaut kāds cilvēks, nu parasti saģēmies, varbūt neatcerēsies. Kaut kādu aziātisku, jo aziātisks vienmēr var, visi kopā var kaut ko dejot, un tur nebūtu jāzina deju soļi. Vajadzētu DJ-jiem kaut ko dziedāt arī pašam līdzi? Es domāju, ka jā, bet nevajadzētu ar to īpaši aizraudies, tāpēc, ka DJ-jošana tas ir tāds savu veidu, tas mūzikas stils, kad īsti viņš vairāk veido to mūziku un pats nedzied, bet es domāju, ka pāris vārds jau vajadzētu. Redziet, līdzdziedāšana, to jau tas jau ir mākslinieku nopelns, tāpat kā koncertā, ja panāk, ka līdzdzied. Kusties viņam vajadzīja kādreiz, bet nav tik traki kā pareizi, zin kāds wow, nē. Jā, lai Lazara šovs vai kaut kāds tur monitors stāvētu kaut kur blakus viņam tur. Viņš tur varētu uzmudrināt vai mainīt vienkārši. A ko tajā monitorā jārāda? Nu, kaut kādu ar krāsām ļoti spilgtu varbūt kaut kur. Viņam noteikti nevajadzētu aizmirst, ka pavaicētu arī publikai, ko viņi izvēlās, jo dažreiz viņi pilnīgi aizmirst par to. Viņam visu laiku liek vienādas dziesmas, tā ka it kā visu laikā, bet visiem jau noriebies. Tas. Es uzvarīju kaut kā roki. Karoki? Jā, lai dzied. Tad DJ-jam arī pašam vai bišķi padziedāt, ja? Jā. Padējot, padziedāt. Kaut kādu maziņu šoviņu uztaisīt, ja? Jā. Varbūt jāpaņem kaut kādu žonglētāju, dejotāju, akrobātu. DJ-jam? Jā. Paņems līdz? Jā. Var. Nu jā, tas īstenībā būtu viņa darbs. Būtu jāizdomā dažādas interesantas rotaļas no veciem labiem laikiem pat varētu nodarīt. Man tagad nenāk neviena prātā. Kaut kāds kāds dārzā. Kaut vai. Kaut vai. Bet tad ir jābūt priekšdancotājiem. Jā. Un tad cilvēki panesās. Tātad DJs viens pats nav karotājs, viņam ir līdz komanda. Nu, lūk, viss skaidrs. Ēriks Palkaunieks, speciāli pusnakts šovam 7:00 ar Jāni Skuteli. Man liekas, ļoti labā aptauja. Un es nezinu, kas tev aizķērās no tiem cilvēkiem. Pirmkārt, esim cauri, vai tev ir kredo iekšējais otrs cilvēks tevī, kas tur dzīvo un kas paralēli tev liek mūziku? Ir? Kredots Gunts veids, tā kā, jā. Tev nav, jā. Vai tev ir blakus disens spēlēt monitors, kur kaut kas spilgts? Monitors, kurā skan vai kur šrāda kaut ko? Okay. Nē, nav. Nav. Lūk, dāmas saka, jāsako līdzi publikas reakcijām, nu jāspēlē tas, ko publika vajag. Iespējams, pat vienam bija jāiet iekšā paprasīt, ko jūs gribat? Un tā viņi tad pasaka. Tad tā.
Ir jāatrod kompromiss, ir jāmēģina darīt tā, lai tev pašam ir labi un lai publika ir labi. Lai pašam no jāvēm un citi var padējot. Tas ir labs. Salaveča tērpā kādreiz es DJ-ojis, lai rēcīgāk. Ar rokām uzvalkamajiem tādiem kā tetovētiem uzvalk... Mēs ar Tomu Grēviņu savulaik kopā spēlējām diskotēkas, un tam mums bija tādi uz rokām uzvalkamie. Izskatās, ka mums rokas ir notetovētas bezjēgā, bet tie bija patiesībā uzmaucamie uz rokām. Jā. Papildi jautājums, tev ir tetovējums jēdzīgs? Neviens. Labi. Kaut kas aziātisks, lūk, dāma teica, ka kaut kas aziātisks vienmēr paķerjot, neko nesaprot, kas tas ir, un visi metās, dāma, cik farši. Ir aziātiski tāda gabala kaut kāda? Jā, noteikti, vienmēr ir, jā. Ček, dziedi līdzi, es neesmu redzējis gan tevi dziedam līdzi. Tad jā, dziedu. Tev ir mikrofons? Man nav mikrofona, bet es dziedu līdzi gan arī visu dziesmu vārdus. Un man vislabāk patika tas, kas ir DJ, tas tā lieta, ka DJs nav viens karotājs un ka vajag to komandu līdzi un tās rotaļas, ka var... Vai tas tagad ir populārs klubos Rīgā? DJs ar komandu? Ar komandu, jā, nu, ka rotaļās tur kaut kādu priekšā rādītāji, kaut ko, kas tur rāda kaut kādas lietiņas un tas nav diezko. Nā, parasti man nav komandas. Man komanda ir mans platis. Un man komanda ir manā somā, kur sver kaut kādas, nu, 40 kilogramus, 50 reizēm. Bet vispār cilvēki nāk taču klāt, kā tu tiec uz to, es nevarētu būt DJs, nevarētu izturēt, ka man visu laiku nāk, un cik es bijis kaut kādās naktsklubos, tur visi tādi jauki, pieklājīgi nāk, un saka, es atvainojos DJ kungs, vai jūs varētu uzlikt skaņdarbu, un tad viņi arī precīzi pasaka, ko viņi grib, un nav tā, ne? Pienāk klāt cilvēks un saka, vai var jums pasūtīt dziesmu? Es saku, protams, jūs to varat darīt, bet redzat, man ir plates. Man ir kaste ar platēm, man ir soma platēm, vēl viena soma ar platēm. Un ja tās dziesmas, ko jūs pasūtīsiet, man tur ir, tad ir pastāv iespēja, ka es to atskaņošu. Bet ja man tās dziesmas tur nav, tad ne. Reiz Fontaine klubā man pienāca klāt kāds pārītis, puisis un meitene, un teica, ka viņi gribēs uzliekt priekšnieku. Man es atradu Inokentī Mārplā albumu, uzlikt dziesmu priekšnieks, viņi abi divi saskatījās, samulsa, neko neteica un aizgāja prom. Es tam vēlāk uzzināju, ka arī grupai Olas esot dziesmu priekšnieks. Cik tālu tas bija? Vai. Es to dziesmu nezināju, un tāpēc es to neuzliku. Tev ir bijis plāns kaut kad uztaisīt tādu normālu disenu arēnā Rīga? Tad stāvi tur augšā uz tā kā šlesers uzbraukts, augstā telferi kaut kur stāvi un zuku. Un neiziet Rolling Stones un visu. Rūdāks. Un vienkārši es tā mēģinu tev vizualizēt, kas tur aptuveni notiek. Priekšnieki. Es domāju, ka varētu, bet neviens nav aicinājis pagaidām arēnā uzstāties. Man patīk attieksme, kā tu uztari jautājumu nopietni, tika izsvērts, tas ir tas, ko es redzu, tas ir ļoti labi. Noslēdzošā lieta, kas mums šovakar ir jāizdara, mums jāaiziet cauri Pērkona intervijai. Kaut kas ļoti līdzīgs Zibens intervijai, bet mēs viņam vienkārši... Pa dibenu. Zibens pa dibenu, jā. Pērkons pa dibenu. Mans e-pasts ir pa dibenu. Ja kas? At radionab.lv rakstiet, ja interesē kaut kas. Jā. Lūk, Daci jautā. Kāda latviešu grupa ir žēl, ka vairs nav? Baigi jāsaka domāt. Redzēji? Domāju svētdienas vakars. Lā, neko. Nejautā. Kas? Nejautā. Grupa nosaukuma nejautā. Jā, nejautā. Vai tevi ir kāds atlaidis? Mani? Jā. No kurienes? Nav precizēts.
Diemžēl. Tad arī nav atbildes. Uldi, esi reāls un pasaki, kurš Latvijas mūziķis nerubīja, ko dara. Lūdzu, esi reāls. Tas ir viens. Man ir jāatbild. Mūziķis. Nosaucot vienu mūziķi? Tas nav iespējams. Man būtu jāsauc tāds saraksts, kurš aizņemt visu atlikušo raidījumu. Jā. Vai ir tā, ka skan, bet tad it kā nē, jo ir jāzina? Es nesapratu jautājumu. Ļoti labs, paldies, Anita. Kā apmeklēt un recenzēt trīs koncertus vienlaicīgi? Un tad vēl pieliks tādu sejiņu. Tā kā viena acis ciet, viena vaļā. Nu, kaut kas ļoti. Sev citu cilvēku ir brīnījušies arī par to, ka es esmu uzrakstījis recenzijas par koncertiem, kuros es neesmu bijis tādā stāvoklī, lai varētu kaut ko no viņiem atcerēties. Ērģeles ir must have katrā pilnvērtīgā dziesmā. Nav instrumentu daudzumam nav nozīmes. Zinu, ka man sūdīgs albums, bet gribu tikt top 10. Varam kaut kā sarunāt? Kas ir top 10? Tas ir tas, kur cilvēks grib tikt. Man ir... Vai viņš var sarunāt? Man ir simtnieks, desmitnieks man nav. Var tikt, var sarunāt. Ko vari pateikt par duetu Sandra? Kā nu, mūzikas eksperts, kā tu vērtē duetu Sandra? Nu, reizes vienā ballītē spēlēju plates. Jā. Un pa vidam uzstājās duetu Sandra. Un tu, kas sāka spēlēt duetu Sandra, es nevarēju turēties... malā, jo cilvēki man visu laiku rāva, lai es skrienu dejot Jā. Kopā ar viņiem. Tad es izdzēru 200 grams tējas? Stipras tējas, Jā. Tad es metos pūlī. Pirms tam es to nevarēju. Jā. Vai Rudaka kungs dara tāpat kā Radzobas kundze, ja nepatika koncerts vai albuma prezentācija, tad neiet uz afterpārtī? Jo Radzoba bija pie mums ciemos, viņa stāstīja, ka ja viņai nepatika izrāt, viņa nekad neiet uz ballīti pēc tam. Viņa uzreiz uz mājām un raktas sūc. Un tad mēģina izdomāt, kā to tēlai nepateikt. Tad var redzēt, ja Radzobas nav, tad? Nu jā. Skaidrs. Jā, vai tev ir tāpat? Man tā nav. Labi. Tas ir tik muļķīgi, laist ballīti garām. Vai esi kādreiz izteicies maigāk nekā vajadzēji, jo cilvēki, par ko raksti, ir draugi, labi paziņas? Nē. Āboltiņa slavenais U ir politiski skaista mūzika vai liriska atkāpe no normas? Āboltiņa slavenais U? Jā, viņai bija tas. Un tad aiziet. Ejot garām pensionāriem. Tikai viņi nepaņēma pareizajā melodijā. Bet tas bija, es tā saprotu, domāts. Es laikam neesmu dzirdējis. Nu jā. Atkāpi no normas. Kādas ir domas par čaļiem sarkanās zeķēs? Es, ja nebūtu daltoniķis, es zinātu, kādā krāsā ir mans zeķis, bet... Tu esi daltoniķis un tu nezini, kādā krāsā ir manas zeķes? Tavs ir sarkans. To es droši varu teikt. Kāda tipa daltoniķis tu esi? Vieglā. Aha. Vai Uldis ir apsvēris ideju nogriezt matus un kāpēc tu to būtu apsvēris? Esmu to ne tikai apsvēris, bet arī izdarījis reizes trīs. Pēc tam ir atauguši. Viss kārtībā. Kamēr aug, tikmēr vai griezt mierīgi. Pagaidām nav tāds domas. Tieši tā, griezīt. Tad tāds reku nopietns viens jautājums. Kā Rudaks skumst par aizgājušajiem mūziķiem, piemēram, Prins? Ir kaut kāds rituāls? Jā, es paņemu kādas pāris plats līdz uz kārtējo savu dīdžojošanas reizi un uzlieku. No Princa man ir dažas dziesmas, ko es mēdzu uzlikt, un to es izdarīju arī šoreiz. Nekas daudz nemainās. Uh-huh. Kad bija labāk, pirms 20 gadiem vai tagad? Nākamais jautājums? Jā. Uh-huh. Vienmēr, bravo. Kolosāli atbildi. Vienmēr esmu gribējusi uzzināt, kā tur tajā smiltīs lejā izskatās. Ko labu satika, kādi iespaidi, iesaka citiem pamēģināt.
Es tur esmu bijis. Diez, kas nav. Diez, kas nav. Vai tev ir kāds mūzikas elks, un ja jā, tad kurš kura kāpēc? Elks? Elks. Mūzikas. Es nedomāju, ka totēm stabiņa mājās. Bet... Man jānosaca veseli čupa ar visādiem elkiem. Tie ir bijuši Roberts Smits no Cure, tas ir bijis Freddijs Merkūrijs no Queen 80. Gados, tas ir bijis Brian Smolko no Placebo 90. Gados, tas ir bijis Billy Corgans no Smashing Pumpkins 90. Tas ir bijis Julians Casablancas no The Strokes. Emīlas Sargas pieraksti. Pagājušajā desmitgadē. Tas ir bijis Jacks Whites pagājušajā desmitgadē. Un es domāju, ka tas arī turpināsies. Viņi mainās, viņi plūst, viņi iet. Bet tie iepriekšējo laiku elki saglabājas. Un es joprojām cienu to, ko ir izdarījuši Fredijs Merkūrijs un Roberts Smits. Viss kārtībā. Viss kārtībā. Bravo! Pērkona intervija līdz ar to ir noslēgusies. Super bello! Super bello! Paldies, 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 paldies! Ulds Rudeks, dāmas un kungi! Paldies, ka atnāc! Paldies, ka atnāc!